Yeah, it's very good for the health, the white amber and any amber. And since I'm wearing this and this, I didn't catch cold in the winter as I used to. Really? Gosh, he's not walking. And you heard of in Lithuania, they told me about the story of what you call this. That is the god of the sea, the goddess of the sea, Yemanja, which is Yemanja in the African culture, had an affair with a fisherman. And Shango, Pergunas, got very angry and destroyed her castle. And Yemanja, the goddess of the sea, start to cry, and so that who came the pearls of her tears, and that story could be told in Africa. It's told in is a Lithuanian story, but it could be an African story. It could be a story in Brazil, the Afro-Brazilians. It's universal heritage, yes, isn't it? Tomorrow's program. We are rich with those. Saturday evening and continues till in the morning. We'll have a little round. So I think we'll go back after the night. Tieši, kad es ieslēdzu kameru, kā es ieslēdzu kameru, tā viss beidzās, ja? Mums gāja jautri, mēs trietā redzamās. Vēl vienu dziesmiņu, kāds? Būs dziesmiņas, vēl jau jāpina. Viņa pati? Jā. Jā, nu tie posmiņi jau būs vēl pilni. I'm coming. Oh my, thank you. Thank you. Very beautiful. Thank you. It's the first time. First time. And more. The best. Thank you. Oh my God. Vai tik skaisti? Ar maziem vainadziņiem? Jā, mums vainagi tikai ar ziediem, nu ne tikai, bet ar ziediem arī. Nu jā. Nu bet šeit kā vieta ir. Nu drusku tā, nu nav tā. Oh, te jau vēl matiņos tāds skaistums ir. Skaistām meitām. Kur mēs te palikām? Šeit jau tā bija. Kam tā kāja? Rinalda. Kam tā pudele? Rinalda pudele. Kā, ja? Rinalds būs, ko?
Tā, savienotā ar virvi, es nesaprotu par to zeltenu, ne? Tas laikam ir galiņš, ja? Tur ir. Tas laikam ir tas sākums un beigas taisni tam, tai bijai. Tā. Sākums. Vandenieks ir, kam nav zemes savas. Nu jā, nu te vismaz ir kurmi rakums savas. Īrētājs zemes tie ir. Jā? Tāda paša, nu gan drīz vai. Mm-hmm. Bet tomēr ir klāt. Karavīrē, tā? Tas ir skaisti, jums tas gredzentiņš tur vizinās. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nepēdāju. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Vinku bēdu zem akmeņu, arī govaļu ziedādām. Liku bēdu zem akmeņa, pārī kāju dziedādam. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Es te kāju no skumis, nevienā vai vietiņā. Es te kāju no skumis. Nevienāji vietiņā, ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Ar ciesmiņu drūvā gāju, ar valodu sētiņā. Ar ciesmiņu drūvā gāju, ar valodu sētiņā. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. I like this very much. How they make the split between totally peace and warrior. You know, this is like not everybody. Huh? Yes, of course, you know, but still they are warriors. It's like, that's what I Nu, te tulkotāji nav vēl tik nogurusi, lai vēl jau var vaņagus pīt. Tu nepiedalīsies, tas tam ir nozīme. Ir gan, jā. Tas jau nav smagais darbs. Nu, malacī. Nu, noklapēji tos kurmīšu rakumus, ja? Jā, jā, cilvēki daudz būs. Nu, jā. Vai par ietviņiem? Es dzirdēju, ka varot iztaisīt vienu kurmi caurumu. Kurmi caurumā varot caurumu atstāt vienu, to viņš nerokot vai ir sveigot izkašņāt viņam vienu caurumu, to viņam gaiss ir. Kaut kur viņam tur ir vēl caurumiņu. Bet atstāja kaut kur izkašņā vienu caurumiņu kaut kur. Tā viņš liksies mierā un neraks jaunas. Vai jau tīņi nespējā, ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Kad nomiršu, tad gulēšu, kā kociņa gabaliņš. Kad nomiršu, tad gulēšu, kā kociņa gabaliņš. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiridiridi, ramtai, rīdi, ralala. Veldrē rūdze, veldrē bieži, veldrē visa labībiņ. Veldrē rūdze, veldrē bieži, veldrē visa labībiņ. Ramtai, ramtai.
Vēl drē visi jauni puiši ar jaunām meitiņām, vēl drē visi jauni puiši ar jaunām meitiņām. Ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, ridira, la, la. Ramtai, ramtai, radiridiri, ramtai, ridira, la, la. Ramtai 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 A vēl ir šitāda lustīga dziesma. Kusti, kusti, ūdens zāli, žim lai rūdirā, kas jau tevi kustināja, žim lai rūdirā. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Pretī nāca lielas traumi, žim lai rūdirā, tā jau tevi kustināja, žim lai rūdirā. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Raudi, raudi, tautu meita, žim lai rūdirā, kas jau tevi raudināja, žim lai rūdirā. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Tī nāca jauni puiši, žim lai rūdirā, tie jau tevi raudināja, žim lai rūdirā. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdirā, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdirā, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Tie jau tevi raudināja, žim lai rūdra. Tie no malca gredzentiņu, žim lai rūdra. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. Žim lai, žim lai, žim lai rūd, žim lai rūdra, la, la. No, ko te darīt ar tiem puišiem? Tā arī viņiem kaut kā jātie galā būs. Nu, gan jau ir kāda dziesma, kas jau... dod atbildi. Atbildi? To jau meitām jāsāk. Kas tur ir? Čik? Čik. Tur ir čik. Tur ir meita, kam ir vara, kas ar varu lielījās. Lūdzu. Čika vara. Ramaz, mēs tevi gaidījām. Jā. Ļoti. Čerādi varētu padomāt. Ā, nu tad es nebram. Kā tā? Kā tā? Nē, nē, jā, mēs jau tevi gaidījām. Viņš atnāk ar instrumentu un es negribu. Mums tieši te kaut kāda čika vara sākās. Čika vara sākās. Mums vajag, lai tu ievies kārtību. Čika laiks, kas iestājies. Mēs nevaram vairs saprast, ko tiem puišiem darīt. Kur tos gredzentiņus noņem. Viņi ir atguvuši mākslu. Viņi jau skatījās, ko tie lai. Kāpēc viņa sēž? Viņa ne, viņa bauda mākslu. Viņa jau strādā. Jau strādā, viņa jau darīja. Tā ne vārdu. Viss notiek. Es atvedu. Viena bija tur reizes. Nē, tā vārdu meitene, kas te bija, viņas iedāvā. Vienmēr visi visu. Tāpēc, ka viena dāma iesēdās. Kas atkal neiegāja mašīnu? Nē, paldies. Mašīna iet? Laikam ne tas iesēdās. Laikam, es domāju, ka enerģija. Dažādas enerģijas reiz šodien. Ļoti daudz, jā, dažādi labumu. Tagad Ramans kokus. Wow! Kārtīgi paspēlē, viņi nav dzirdējuši kā kokus. Šitā koku nedzirdētu. Šito viņi nav dzirdējuši. Paspēlē, lai viņi ieklausās. Es vēl tās pašas viņam jānāk. No vakar čagars tu pieliks. Nav. Tur tajā pusē vēl daudz.
Tagad viņš koklēs. Koklēs. Jeb dārīt neņem. Jā. Dārīt jau pats. Dārīt jau ir noslākts, viņš man... Pietrūka zariņa, jā? Nu, taču, bet nav jau nekā, lai tā liekas, ka ir, bet nav nekā. Pazuna visi zariņa. Savijās, darījuši savijuši. Savijās. Roku daudz, darītāji. Roku daudz, darītāji. Bija daudz pastāvīgi. Bija diezgan jau kupla. Cik tālu ir? Paskari. Tepis ir tālu ir. Tepis ir, ko tur. Gan drīz viss? Nē, vēl gabaliņš. Vēl gabaliņš ir, varbūt, ka mēs vēl tiksim līdz tam gabaliņam. Thank you.
Nekāda aparatūra nav nekāda. Visi diski, bet man ir. Bet mēs jau sen runājam, ka saka, tas te nav tā labākā vieta. Tā kur ir? Lietuvā. Jā? Jā. Nu, tad brauksim ciemos. Reku, vācietis pārceļās uz Lietuvu dzīvot. Jā. Mēs viņi runājam tikko. Viņi grib vācieši pārcelties, nu tāda grupa vācieši Lietuvā, jo tur ir visbrīvāki apstākļi. Un fermeri, nodarboties ar fermeru saimniecību. Pašpietiekami. Nu tagad jau mēs deklarācijas pieņēmām, tagad jau mēs te vēl labāku saimniecību nodibināsim. Kur deklarācija? Ā, šodienas? Nē, nu arī tās, ko pieņēmām koda tiesā un atomu kā kriminalizācijas. Mēs dzīvojam pa sovesti, būsim jā. Pa sovesti. Nē, nu, bet kamēr nav īsta, nē, kamēr nav īsta nauda, ko mēs paši pārvaldam, tikmēr mēs nevaram nekādu kārtību. Neko nav kārtību. Nevajag. Vajag zeme, vajag saule, vajag ūdeni. Bet zeme, ja mums noņem par falso kas? Naudu. Nē, kāda nauda? Mums ir... Nu jā, nu nezinu. Silnieka mums, nauda. Nē, bet kādu miljonus cilvēku izbraukuši traknēs. Tas ir jāsakārto. 10 miljonu, 100 miljonu. Nē, tas ir jāsakārto. Brauc uz pirti aiz ķegumā. Ja? Jā? Masāžu kopā. Nē. Jābrauc uz to saupustiem, jābrauc. You want a machine gun? Why? Because we make money. After, if it kills, and I rescheduled that, and then I had to cancel one more flight. $20 billion of arms to them. Now again. How are you doing? Fine. Quite a lot of work, huh? Mm. Not a dull moment. Kā tev saulīt ir? Tāpačēji puķītis? Vijas arī viji? Jā. Jā? Kuru tu savīji? Šito, jā? Nu, malacīta. Kā tev sauc? Megija. Megija. And are we going to lift it or? That will happen, I guess, tomorrow. Okay. Today it's another ritual, yeah? Tomorrow will be the ritual. Yeah, but today it's another ritual, That is decoration. At the seaside, very far from here. Yeah, but we had to decorate something tomorrow. Yeah, yeah. Today. There is a lot of preparations going on. Yeah, but we had to decorate something today. We had to bring it. Yeah? Yeah? I don't know, maybe we have to move it. So it's better to continue from that place. Because this will be not a ring, but we are trying to do it, everything on this yellow line. Yeah, sure. Mm-hmm. So, yeah, okay. But this I will bring there, because everybody we are. But those decorations, we have to take them. Evin
Šitem te uzdat na skritje, uzdat na skritje.